Sveicināti vēl vienā jaunā video. Es šodien esmu kopā ar manu brālēnu. Hello. Ok, tas bija awkward. Šodien mēs spēlēsim X for Bart. Es esmu spēlējis drusciņu, bet ieliksim no game'ā. Tas ir tik skaļi! Okay. Kur Marģa? Marģa! Es nezināju, ka Marģa var mani tā nogalināt. Es arī. Es renoju augšā. Ok. Ir. Nav Marģas, nekur. Mums, ka Marģa mani nogalinās, ja atradīs. Nu, viņa nogalinās, bet es zinu. To jau es zinu, ka nogalinās. Bet... Mums, ka sāpīgi to neizdarīs. Ok, kur podā ir olas? Es pagaidām neesmu atradis nevienu. Es domāju, es pamāju. Nav neviena. Nē, Marģa, nē, nē! Marģa! Marģa! Ok, laiks skaļumam, es varu ausis ciet. Ok, beidzās, tas bija ļoti īsi, bet skaļs. Zini, es drusku pagaidīšu, lai Marģa aiziet. I do my ex for Marģa. A good brad bean bubble. Neizgāju citā uz tevā. Ok. Marģa. Marģa. Es pērku tās olas Bartam. Es neesmu slīgs tētis. Homens ir labs tētis. Nu tu joko, cik daudz es šitos izmeklēšu un atradīšu neko. Es visvairāk gribu uzzināt, kur ir Marģa. Marģa, kur tu esi? Tu mani baidi. Liekas, ka viņa augšā ir uzgājis. Ja viņa ir augšā, ne tas nav labi, tas nav slikti. Es stūdu. Marģa? Es viņu? Kas Marģai noticis? Kur Marģa? Viņa naklēja, viņa naklēja! Skrēdīšana, ne? Viņa nogāja lejā. Ok, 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 ok. O, te var. Es tam klēt. Jāpastīšu. Ok, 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 ok. Es brīnos, vai Marģa ir kurla? Jo es simtprocentīgi dzirdētu Homēra balsi. I do my egg for Bart. Un ka viņš vērs tā durvis. Viena vairs ola vajag! Ola, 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 kur ir olas? Dod man olu, viena vairs ola. Nav nekā. Es ļoti sūdīgu komentāriju dodu. Šitā ir baisa spēle. Šitā ir pēdējā lieta. Ja šitajā nav, spēle nepabeidzama. Yes. O, man šitā dzīvē.
Run. Run to it. Es uzvarēju! Ok, šeit es nopozējās. Gatu, kur tu esi, Gatu? 2 hotdogi, 49 centi? Oho, o tā gan ir laba cena. Gatu! Tas nav Gatu. Gatu ir melnādīgs. Šitais nav melnādīgs. Viņam ir, man liekas, tas ir, nezinu, to sauca. Viņš ir draugs ar Homēru. Ok. 18. Bart, tu dūls esi palicis? Ok. Stratēģija man ir tādi pati. Jo izskatās, ka Marge iet tur pat tur, kur pagājušajā reizi. Dadrāj. Jāpaskat. Bebis! Nē, es aizmirsu. Magija. Magija, es nāku. Papa nāk. Viņa mani nogalinās instantā. Nē, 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 tieši, kad es atnāku pie magijas. Man īpaši nepatīk. Ja, ok, ja šitajā video mēs dabūjam 5 laikus, es spēlēšu līdz kamēr varēsim dabūt līdz 2. Četram. Ok, paldies, ka skatījāties. Galvenais, ka mēs patika. Un redzēšu jūs nākamreiz. Peace out.